Re, viss ēters ir te! Šorītu ņem par piemiņu, kad balta sniega sniega, bet ja no atmiņām tas gaiss, tad tam ir jānotiek. Ojāra vācieša dzejas klasika piedzīvo, var teikt, renesansi. Jaunā izpildījumā dziesma Balts rīts viena no 12 jaunajām Raimonda Paula maestro dziesmām. Pie jaunā albuma izveids darbi ir sācis Mārtiņš Kantars, un šorīt pavisam baltā rītā. Viņš ir šeit pie mums rīt panorāmas studijā. Labrīt, labrīt. Prieks tevi redzēt. Labrīt, ideāla ziema šai dziesmai, vai ne? Saslēdzās. Es saprotu, ka klipu jūs filmējot knapi ķērāt, noķērāt kaut kādu baltumu. Vispār, tagad papilnam vispār atkal. Knapi bija tāds sajūta, ka vienu dienu mēs pārcēlām un pēkšņi uznāca tas sals. Un bija doma, būs vai nebūs, un aizbrauc, un viss burvīgi skaists nākamajā dienā pamosties, un viss vienkārši kūs, nos, no kokiem, viss nogrits, tikai ziema nekāda. Pie kā Lazara, jā, filmējāt kaut ko? Pie kā Lazara, jā, vienā burvīgā atpūtas namā, tiešām ļoti skaisti tur, un burvīgs miers, un bija iespēja pa ezeru pastaigāt. Protams, tāda satraukums vienmēr ir uz ledus, kad nevar jau zināt, cik tur kādas tur straumas ir. Nebija tie krakšķi skaļie, kad... Nē, paldies Dievam, nebija, jā. Varētu dziedāt, bet ja krakšķi, tad tā ir jānotiek. Tad tā ir jānotiek, jā, nu neko darīt. Epohāls katrs varētu tapt, jā. Labi, ka tā nenotiek. Jā, protams. Sadarbība ar maestro. Nu, teikt, jāatgādina, varbūt atgādina pats, cik tas 3, 4, 5 gadi mums jau tas cikli ir aizmirsušies. Man liekas, ka tie ir kādi 3, tas ir kādi 3 gadi atpakaļ. Tad es vēl startēju ar iepriekšēju uzvārdu Ruskis, ja nu kāds atkal brīnās. Tas pa kantēru. Jā, tas ļoti bieži parādība, es pie tās pieredzi. Un jā, pirms 3 gadiem mums iznāca albums Pipermētru tēju, un tad jau es biju neizsakām precīzi, no šita, jā, ir tas sapņu piepildījums ir noticis, un labi mums gāja. Ja neskaita to, ja nebūtu sākusies pandēmija, tad, es domāju, mums vispār būtu gājis ideāli, jo mums koncerts pēc koncerta atcēlās, bija paredzēts, un cilvēkiem bija milzīga interese par laimi. Vasarā varēja vēl tās dziesmas viņas paspēlēt. Nu, tad šis albums arī uznāca kā tāds tā sniegs uz galvas. Es biju patīkami pārsteigts, mums bija 2 koncerti rudenī, pēc kuriem es iegāju parunāties ar maestro vārds pa vārdam, un kaut kā beigās mums tā saruna aizvijās līdz dziesmām, un pēc nedēļas mēs sazināmies, es viņiem pats piezvanīju, jo es esmu pieredzes darīt tā, ja es kaut ko pats ļoti vēlos, es eju mērtiecīgi uz to, un es pats piezvanīju maestro, es saku maestro, bet nu varbūt tad tomēr ir tur kāda dziesma, un viņš saka, labi, padomās kaut ko, un uztaisīs. Jā, un viņš man vakarā zvana, kā uz pusdesmitos vakarā zvana, es dzirdu klavieres, skaidrs Pauls. Viņš saka, labi, ir viena dziesma, nāc šurp, un beigās, jā, vesels albums. Mēs tad cītīgi ar Gintu Stankoviču strādājam un Guntaru Aču. Jā, kādās nosņēs būs šis albums? Pauliskās, loģiski. Es domāju, ka maestro Raimonds Pauls, tas ir milzīgākais Latvijas brands, lai ko teiktu citi, vai ne? Tas būs tāds patīkams un ar estrādes noskaņām, un kori šur tur arī piesaistīsim. Būs jauki, tiešām, man liekas, būs tāds krāsains un spēcīgs. Jā, man ir lielska sadarbība ar Saukrastu kori. Anime jau izveidojusies, pateicoties pagājušam gadam un sirdsdziesmai un tā, un tad es domāju, ka arī šajā albumā mums būs pāris skaņdarbi, kur kors arī pieslēgsies, un kors ir dot tādu. Baigo. Tas laiks ir nolikts apmēram, cik ilgs vēl līdz albumam jāgaida? Maijā mēs esam vienojušies, ka maijs ir tas brīdis, tāpēc ka ja neizlaid maijā, tad tikai septembrī, un kāda jēga tā 3 mēneši. Labāk tās... maijā. Jā, labāk. Ne, labāk maijā. Ļoti labi pagaidām tu visi iet uz priekšu, jau mums ir jau pusē, es teiktu, mēs esam pusē, un laiks mums vēl ir, tā kā viss ir kārtībā. Nu ko, tad mēs lūksim arī nelielu ieskaņu jaunajam albumam. Jā, Balts rīts, Ojārs Vācēts un Raimonds Pauls. Šorītu ņem par piemiņu, kad balti sniegi snieg, bet ja no atmiņām tas gaist, tad tā ir jānotiek. Par baltu galdautu to klāt, kad gribi dzīres sāk. Ar kabat lakatiņu ņem, kad reizē braudiens nāk. Par atvad sveicienu to ņem, lai tas vējā šalts. Ņem par neko, par to, ka rīts ir vēlā sniega balts. Ja ceļā tev kāds brūci cē, par saiti rītu plēs. Kamēr neatskatoties, pa dzīvi ejam mēs. Šorīt ņem par piemiņu, vienalga kāpēc tam. Es tev to palīdzēšu nest līdz pirmam līkumam. Šorīt
ņem par piemiņu, kad balti sniegi snieg. Bet ja no atmiņām tas gaist, tad tā ir jānotiek. Par atvad sveicienu to ņem, un lai tas vējā šāds. Ņem par neko, par to, ka rīts ir vēlā sniega balts. Ja ceļā tev kāds brūcicē, par saiti rītu plēs, kamēr neatskatoties pa dzīvi ejam mēs. Šo rītu ņem par piemiņu, vienalga kāpēc nav. Es tev to palīdzēšu nest līdz pirmā līkumā. Nē, nu obligāti maijā, lai vasarā zaļam ballēs var klausīties. Arē, nu šis nav vasarīgs skaņdarbs, bet jā. Bet, nu vienalga uz... Lēnais dejojamais arī uz to, zin kā... Pustumsiņa jau tāda, skaties jau uz Jāņu rīta pusi gandrīz noderēs. Balts rīts, nu gaišs. Noderēs, absolūti. Var arī norakstīt uz vasaru pilnīgi mierīgi. Pielāgojums ir viss. Paldies, ka atnāci šorīt. Paldies. Jā, lai ziedošam maijam gatavojoties daudz vēl radošu īstenojumu un, nu, lai skan vienkārši. Tiksimies atkal drīz, es pieļauju domu. Tiksimies. Jā. Lai notiek. Sarunāts. Mārtiņš Kanters un dziesma Balts rīts, jaunais albums ar 12 maestro Raimonds.